Jēkabs Janševskis, Mežvidus ļaudis. Pastara diena vēl nebūs. Kāzu dienas rīts pienācis, laiks taisni tāds, kādu katra laimīga līgava vēlas savā goda dienā. Šinīs kāzās divas laimīgas līgavas. Laiks tad arī šodien šķiet divkārši jaukāks, nekā bijis citām dienām šo pavasari. Sāk krūtaiņos sarasties kāzu viesi. Jaunie visi jāšus, vecie kājām, kā saka, jādami katrs tik savu ķeģīti. Veco nav daudz. Nav tie arī nekādi īstie kāzinieki. Tik goda pēc aicināti, un goda pēc tik arī nākuši, palīdzēdami mājniekiem un citiem īsteniekiem noskatīties jaunajos, apbrīnot viņu zirgu brangumu un pašu brašumu, un palīdzēt nopriecāties par krūtaiņu un saugožu laimi. Citi atnācēji nav arī nemaz lūgti, tik saradušies tāpat paši no sevis, dzirdēdami šinī sētā šodien svinam dzīru. Tie ir tā sauktie prēļi. Kad īstie kāzinieki izjās baznīcā, tā lai tik viņus aicinās iekšā, saugs pie galda, tad arī viņi dabūs ir ēst ir dzert. Tagadīm viņu uzdevums ir turēties vairāk sānis, rauties pie malas un tik tāpat skatīties un brīnīties. Un ir tur arī ko redzēt. Pat laban atjāja vagaris un vagarene, šās dienas dižākie viesi, tecinādami sev blakus katras vienu lieku zirgu. Abiem liekajiem zirgiem sieviešu sedli mugurā. Tur sevišķi prēļiem, ko skatīties, spriest un vērot, kā sedli taisīti, kā piestiprināti ar četrām koka staklēm, kas pa divām zirgam gar katriem sāniem sniedzas uz leju. Bez tām tie vēl piesiet ar virvi, kas apņemta zirgam ap vidu. Sagājuši istabā, viesi priecājas par jauno gaišo istabu ar veseliem trim nelieliem lodziņiem. Vagars saka, krūtaiņi ir trešā sēta mūsu kunga novadā, kur ļaudis nedzīvo vairs rijā, bet cēluši īpašu istabu. Sevišķi vagarim patīk, ka jaunajā ēkā, lai gan tā celta par istabu, tomēr esot viss tāpat labi ierīkots kā rijā, arī ārdi esot, tie ietaisīti zem griestiem no viena gala gandrīz līdz pat otram galam, gan ne tik resni un stipri kā rijas ārdi, kur ser labību virsū, bet no tievākiem kokiem, no kārtīm, kas īpašās koka ausīs piestiprinātas pie dziedriem. Kā tad, saka vagarene, pievienodamās sava vīra domām, ārdi istabā tikpat vajadzīgi kā rijā, uz tiem var tāpat labi uzsviest drēbes vai nolikt citas mantas kā rijā, kad kūšana beigusies. Citās sētās, kur saimnieki cēluši sev istabas, nēsot tādus ietaisījuši, un nu paši žēlojoties, ka nav istabā nekādas īstās nolikšanas, bet kas nekait še? Un vagars novilcies manteli, uzsviež to uz ārdiem, tad paņēmis sievas villainis, uzsviež arī tās tur. Pēc viņa parauga dar arī visi citi kāzinieki, kam kādas novelkamas virsdrēbes. Bet krūtainien, dzirdēdama vagari tā daudzinā viņas istabu, piesteidzas tam klāt un priecīga istepīga runā. Kā tad vagara tēv? Bez ārdiem arī istabā nevar būt. No tēvu tēvu laikiem dzīvodami rijās, esam pie tiem tā pieraduši, ka bez ārdiem nevaram vairs tikt. Kur lai ko noliek, ja istabā nebūs ārdu? Mūs istabā pat redziet, vienā galā mums tur uzliktas vilnas kārstuves, linu sukas, šķieti, lumsti, nītis, tur linu buntiņš, tur maišelī vilna sabāsta. Kad kas vajadzīgs, pakacas tik un ņem zemē, nav vis jāskrēda tuliņ klētī. Šinī galā atkal, līdz ienākam pa durvīm, novelkamies lauka drēbes, un lai sausas vai slapjas, metam tik uz ārdiem, tur jau izžūs. Skaidrojums. Istabas ar ārdiem kursā bija sastopamas vēl ap 1890. Gadu. Autora paskaidrojums. Vagars nosēsdamies pie galda saka, ka drīz vajadzēšot posties ceļā, tālu esot jājams, jo ne skrundas, ne raņķu baznīcā šodien nēsot mācītāji, viņš to dabūjis no kunga skaidri zināt. Būšot tādēļ jājai Lipaiķu baznīcā, kas ir labu tiesu tālāk, un ceļš pavasariem tur esot sliktāks. Dzirdēdama tādu vēsti, saimniece ar citām sievām steidzas slikt ēdienu uz galda un aicina baznīcā jājējus azaidā, skubinādama tos ēst un dzert, lai laikā nokļūtu baznīcā,
kamēr mācītājs neaizbrauc projām, ka laulājumie, lai paliktu nelaulāti, kā tas dažreiz noticis, kad kāznieka aizkavējas un tad vēlāk dabūn par to vēl pēriena. Pie tam saimniece vispār dzirdot nosaka, ka mājās palicēji, ēdīšot pēc tam, no mājās palicējiem vienīgi vecajam salgozim, kā tautieša tēvam, bija tūliņ jāsēžas pie galda, un to nosēdināja blakus pašam vagarim, kā goda mielasts viesiem bija celts priekšā medus trīs bļodelēs. Ēda to ar rupju maizi, turēdami katras riku rokā un pakacēdamies cits pār citu un mērcēdami tanī bļodelē, kura katram bija tuvāk. Ēda visi ātri un klusu, gandrīz nekā nerunādami. Ik viens steigtiņ steidzās, ne tikai tamdēļ vien, lai dabūtu jo vairāk ieēst gardā pavalga, bet arī tamdēļ, ka medus bija šķidrs un tecēja un pilēja no apmērcētā maizes rieciena nost. Kādēļ bija jāēd mudīgi un manīgi, un muti velti nevarēja plātīt. Saimniece savus pērnos un aizpērnos medus krājumiņus nebija viscēluse viesiem priekšā pārcukrojušos biezā veidā, bet izgudrēm bija medu pavārījusi ar ūdeni, lai mazāk iziet. Tad nu baudiet to šķidru un vēlit pārēmdenu, kā karstā vasaras dienā izdravētu. Vagarene beigdama pirmā ēst, izsaka saimniecei savu prieku, ka tā vēl pavasarī var uzņemt viesus ar medu, kur visiem citiem pagājušais gads bijis nemedus gads. Saimniece pastāsta, ka arī viņu mežmalē pagājušu gadu visa drava bijusi pavisam vāja, kādēļ arī muižai palikuši medus bandu parādā, bet viņai pāris podiņu bijis vēl atlicies no aizpagājušās vasaras, ko atstājusi šādai vai tādai goda dienai, un ar to nu viņa varot šodien uzņemt savus viesus. Vagars arī beidzis ēst un nodzēries alus, slavē to gardu un saltu, laikam arī esot medus klāt, lai gan medus garšu nevarot samanīt. Jānis pasaka, ka tas tālap salts, ka darināts no sulām, un tad visi atzīst tādu alus darināšanu teicam. Ir vecais salgozis, kas katrai jaunai paražai ir sīvs un stīvs pretinieks. Šoreiz nevien nekā nerunā citiem pretī, bet pat iemina savam Ādamam, ja viņu sētā kādreiz iekristu pavasarī kāda dzīra, tad alu lai darinot arī tik no sulām. Drīzi azaits paturēts, saldā alus visi nodzērušies, vagaris ar vagareni ņem savas drēbes no ārdiem zemē, citi dara tāpat. Visi saģērbjas un tad dodas sētā taisīties uz jāšanu. Brīdis vēl jāpagaida, līdz abas līgavas saģērbjas un sagreznojas pilnā ceļa greznībā. Drīz viņas iznāk no klēts ar vainagiem galvās un villainēm pārsagušās. Vagaris saņem baibeli un uzceļ un nosēdina vienā no saviem ar koka sedliem apsedlotiem zirgiem. Tad vecais salgozis ar izbīlēm ierauga vagari saņemam arī ilzi ap vidu un uzceļam otrā savā liekajā zirgā ar tādiem pat sedliem. Nedrīkstēdams vagarim neko pretī runāt par šādu rīcību, viņš pārsteigts tikai attopas iesaukties. No kurienes tad šāda jauna greznība uznākusi, ka sievietes nevar zirgā sēdēt, vairs apžērgus kā līdz šim, bet nu jāsēd it kā krēslā ar abām kājām vienā pusē. Dabūdams atbildi, ka tāda jauna paraša uznākusi no ķoniņiem, viņš vēl iesaucas. Tie jau ir svabadnieki, tikpat kā muižnieki, ko mēs tiem varam tāpuļot pakaļ, un kāds tur labums sēdēt dzirgā uz skraģa, vai tad istabā diezgan neatsēžas uz skraģiem. Tas jau nav kraģis, tie ir liepu sedli, paskaidro vagaren. Dabūdams zināt, ka laulāšana būs Lipāķu baznīcā, mans vīrs lika muižas remesniekam pataisīt divējus liepu sedlus, kabas līgavas var godam jādināt, jo pie Lipāķu baznīcas turas arī ķoniņi. Viņu meitas un sievas goda dienās citādi vairs nejājot, kā tik ar liepu sedliem. Kā nu izskatītos, ja mēs pat savas līgavas aizjādinātu bez sedliem? Es jau pati arī sēdētu tādos sedlos, ja es nebūtu šodien vedējiena. Bet kad man otrs zirgs jātecina pavadā līdza un pašai jāvalda savus kumeliņš, tad tā sāniski sēdot nevar ar diviem zirgiem izdandalāties, un tālab šodien esmu jātniece vēl pēc vīriešu kārtas.
To teikdama, Vagarene paņem sava zirga pavadas, taisīdamās sēstam virsū, gan daži prēļi savā istabīgā kalpībā iesteidzas istabā pēc krāģa, ko Vagarenei padot palēcenim, bet Vagarene pieved zirgu pie kāda akmens turpat sētiena žogmalē, un kājus to uzspērdama, uzsvempjas tāpat zirgam mugurā, tā ka prēļi ar nestiem palēceņiem paliek skatoties. Meitas uzlad zirgos tāpat no līdzenas zemes, atraidīdamas veču un prēļu piedāvātos palēceņus, jo katra grib būt dengta un ganta. Pats pēdējais kāps sedlos Vagars, ar vienu roku valdīdams savu tramīgo kumeļu, bet otrā paņemdams baibeles zirga pavadas, jo pie klaiba prasa, ka līgavai vismaz turpjājot nav pašai pavadas turamas un zirgs valdāms, tas jādara vedējam. Vagars ar savu un baibeles zirgu jāi pats pirmais pa vārtiem ārā, druvas gatuvē iekšā, tūlī viņam pakaļ Vagaren, vēzdama sev līdzās otras līgavas zirgu. Redzēdams tādu pavisam dīvainu skatu, kur divas sievietes sēd sedlos, vecais saugozis nevar nociesties, neizsaucies. Kad tik ar liepu sedliem un citu tādu lieku greznību un sprengstību neuznāk pastara diena. Vispārējā čaladā viņa vārdus neviens neklausās un neievēro. Vagarenei un Ilzei tūliņ pakaļjāļ tīreļu dēls ar madi sev blakus. Tad Pēteris ar tīreļu meitu un kā pēdējais pāris Miķelis ar salgožu kalponi Annu. Salgožu puisim pietrūcis otrinieces, tā ka viņam jājāj un arī baznīcā būs jāiet vienam pašam. Tas viņam īsti parocīgi. Tādēļ, ka tam piekritis cits jo svarīgs uzdevums, viņam jābūt šodien muzikantam. Savas koklis sastīgojas jau iepriekš, viņš koklē tagad veikli un tīri mākslīgi. Sev par palīgiem viņš pieņēma sklibo skroderi ar ģīgām un salgožu gana puiku ar āžaragu. Par visiem trim kopā viņi nu kāzniekus izvada ar tādu mūziku, ka visa sēta skan. Šodien puisis jūtas pilnīgi tiķens, ka tagad var koklēt, cik vien pirksti spēj. Neviens tam nepārmetīs meitu bizināšanu kopā, tādēļ, ka tās ir jau te kopā. Kāzinieki līdz pusi gatavējās soļos, laikam gribēdami paklausīties mūziku, bet tad Vagars piebiksta savu kumeliņu ar piešiem, uzcērta ar kančuku baibeles zirgam. Vagarene atkal pieskubina savu Nilzes zirgu un nu laiš pilnos rikšos, tā kā abas līgavas kraģu sedlos turēdamās pur vien tik. Citi visi tādā pat gaitā steidzas vedējiem pakaļ. Meitām viņu blakus jājēja, visi nevada viņu zirgus, katra pate dīda, dandalā un vada savu kumeļu, jo jāšanu visas labi pieprot un sēdēdamas jāteniski var rīkoties droši un svabadi. Mājās palicēji priecīgi noskatās brašajiem kāzniekiem pakaļ. Līgavu un meitu vainagi saulē kvit un zib, villainis plivinās. Un lintas vējā vicinās. Par visām sievietēm pārākā jātniece izrādās mad, kas dažam izliekas tīri neticami, jo viņa kā jaunākā meita krūtaiņu saimē stipri lutināta, pāpināta un tamdēļ vispār pazīstama darbā un dzīvē kā ķeista, gļēva un nevēkle. Tomēr jāšanā izrādās par dižu drošinieci, laikam gan tāpēc, ka no īsta darba vairīdamās un pie tā nespiesta vairāk darbojasēs ar zirgu pagadīšanu, izjāšanu ganos, pārjāšanu sētā un tā varan iepratusēs ar zirgiem dandalāties. Tīreļu dēls viņai šodien iedevi savu jauno ērzeli. Tas uz kāzām labi uzmitināts, darbā nelikts un tagad vēl uztraukts ar mūzikas skaņām, kļuvis pavisam nevaldāms, bet Made prot to vadā dengti un turas sev pilnā paklausībā. Tā ka tas, lai gan pusstāvs vien iet un vairāk lec nekā skrej, tomēr spies turēties rindā līdzās citiem. Tīreļu dēls gribēja skrūtaiņu lutekli labi izjokot, domādams, ka tā nespēdama valdīt tramīgo zirgu dos to viņam atpakaļ un prasīs, lai dot tai veco loso, bet nu tam ar garām acīm jānoskatās, redzot brašo lutekli tik lieliski vaļājam tramīgo kumeļu. Turpretim pašam jājai vecais, losais, kas lumzā rāmi un mierīgi, un ar ko nevar itin nekā brammēties un lepoties. Kad jājai norikšoši pāri druvai
un laiž jau birzē iekšā, puisis liek koklis pie malas, lec steidzīgi zirgā, ko līdz šim kāds prēlis turējis pavadā, un dodas aulekšiem vien citiem pakaļ, lai ceļā varētu tos panākt. Bija jau labi pēcpusdienā, kad mājinieki sēc vidū skatīdamies, ieraudzīja laižam no birzes pa lankas ceļu aulekšos kādu jātnieci. Drīzi tā bija gatuvē un auļoja sētā iekšā. Ekur made pārlaida pate pirmā, kā šautin pāršāva. Brīnās mājinieki, bet made nolaidusies no zirga un atdodama pavadas kādam prēlim, kas to ieved pūnī, sasarkuse un notvīkuse, priecīgi stāst, ka aiz birzes, kalnišķu un rīpeļu puiši ar meitām bijuši aizvilkuši ceļam priekšā kārti, gribēdami dabūt veltes, bet viņai jau visu ceļu vajadzējis ēzeli turēt vien, tā ka tīri rokas sākušas sāpēt. Tad nu laiduse tam arī vaļ, pat ar vici vēl piecirtuse, un tas, kā visās sparā drāzies, tā arī slaidā lēcienā bijis kārtī pāri, un tā viņa pate pirmā pārģājusi mājās, citi visi palikuši vēl ceļā, tirgojoties un kaulējoties ar cauri nelaidējiem. Tur nu vagaren dodot tiem kukuļus, un Ilze ar Baibeli atkal veltes, puišiem cimnus, meitām prievītas. Kursenieces visas ir gantīgas jātnieces, tik sievas kā meitas. Dodiet tām tik labus zirgus, un lai sēd tāpat kā vīrieši, nevis uz tām sadlu karmalām, tad tikai retais vīrietis tās jāšanā pārspēs, nosaka vecais salgozis stiprā balsī. Otrs pārsteidzas puisis, nolēcis no zirga viņš kampi atkal koklis rokā un pasaucis skroderi un ganu puiku, saņem kāzniekus ar priecīgu mūziku. Abas jaunās sievas tagad kāpināt kāpina no zirgiem zemē, padodot katrai kraģi vai soliņu. Tāds ir goda paradums kāzās, citas visas jātnieces nolac tāpat. Virsdrēbes nolikuši atkal uz ārdiem, kāznieks sēžas pie pusdienu galda, uz kura mākslīgi taisītos, koka lukturos, tak tagad vaskas veces. Krūtaiņos, kā jau mežmals sētā, kur bišu koki tūmā, vaska netrūkst, un rūpīgā saimniece jau gadiem likuse tos pie malas un krājuse, lai goda dienā nebūtu jādedzina skali. Pusdienu turot valodas skan tik ap šīs dienas lielisko jājienu, kas šinī pusē bijis pirmais tāds, kur sievietes, lai arī līgavas vien, sēdējušas sedlos un ar kājām vienā pašā pusē. Ļaudis tad arī no visām ceļmalas sētām skrējuši skatīties un brīnījušies kā negudri. Droši vien nākošās kāzās arī tenu visas līgavas jāšot liepu sedlos. Kā tad? Cilvēks jau ir tāds ērma radījums, līdz kur ieraug ko jaunu, līdz tūliņa arī iegribas tāpat. Tie ir jādomā, it kā cilvēku dzimums būtu pērtiķiem rada. Nosaka vecā māte, kas tagad sēd citiem kāzniekiem līdzi arī pie galda. Vai kā man jāšana ar sadliem nepatīk, šodien jau nu pati iepazinos ar šādu jāšanu. Tupi un turies krāģī, kā vārnas zvalna zara galā, bail vien ir, ka nenokrīti. Nē, nē, otrais tā vairs negribētu jāt, saka Ilze pilnā balsī, zinādama sava vīra tēva pretestību katrai jaunai ierašai, šoreiz sevišķi sieviešu sedliem. Ar šādu savu valodu viņa grib veča priekšā izrādīties prātīga un arī jaunu parašu un liekas greznības nīdēji. Tomēr viņš tai netic, gan nekā nesaka, bet noskatās ar dikti šaubīgu skatu uz vedeklu. Es nesaprotu, kamdēļ sētu ļaudīm vajaga krist uz visu jaunu, kā mušām uz medu. Lainu kungu un vācu kārtas cilvēki, ķekotos ar visādu jaunu greznību, ir apģērbos, ir zirgulietās, tie to spēj, bet kamdēļ mums tas vajadzīgs? Tā saimniece, uzķerdama sarunu pavedienu, traucas meitai palīgā, lai veco salgozi pārliecinātu, ka viņas abas greznību ienīst. Tomēr arī uz viņas vārdiem vecis nebils nekā, tikai klusi nolūkojas, ir uz māti, ir meitu, ar neusticības pilnu skatu. Diezin, kur čūniņienes ņēmušas to nelabo parašu ar sieviešu sedliem, ievaicājās made. Kaut šī paraža aiziet tikpat drīz kā nākuse, es patiesi ātrāki neprecēšos, kamēr liepu sedli nebūs atkal nozuduši, lai varētu jāt pati savās kāzās tāpat droši un vaļīgi, kā šodien jāju māsas un brāļa kāzās. No kā un kur čūniņienes noskatījušās
jāšanu ar koka sadliem, to nezinu. Saka Vagars, bet pirmās ķūniņieču starpā sākuši slepoties ar koka sadliem pliķenieces. Ziniet, vienu ciematu ķūniņos sauc par pliķiem, un šo vārdu tie dabūjuši no tam, ka iedami bruņiniekiem palīgā kādā kaltiņā viņu pus Daugavas, tie noģērbušies pliķi. Lai nesaslaptu drēbes, un tad ar saviem zirgiem pārpeldējuši pār Daugavu, no tās reizes tie tad iesaukti par pliķiem, jeb pliķiem. Jo pliks jo traks, iesaucās Vagaren, pliķenieki ir tie nabadzīgākie starp visiem ķūniņiem, bet viņi paši pirmie sākuši savas sievietes jādināt ar sadliem, kas to būtu domājis. Ir gan tagad pienākuši traki laiki, prāto tīreļu saimniece, kas atnākusi noskatīties kāzinieku pārjāšanā un arī ievākt iekšā un piesēdināt pie galda. Kamēr pasauli cēlusies, nebija vēl redzēta tāda dzīšanās pēc greznības un lepnības un tāda skriešana pakaļ visam jaunam kā tagad. Kas to agrāk bija redzējis, kas dzirdējis, kas sētu sievietes jāja ar sadliem? Nesapņot nesapņoja par tādiem ērmiem, un te nu paši savām acīm dabūnam redzēt šādas jātnieces. Būs pastara diena, būs pastara diena, iesaucās tagad vecais salgozis, uztraucies un it kā nobijies. Meitu jāšana ar sadliem un turot kājas vienā pusē ir tāda traka neredzēta sprengstība, ka tālāk vairs nevariet. Tādu sprengstību un izveicību Dievs ilgāk vairs necietīs. Pastara dienai ir jānāk, un tā nāks, kur lai tā paliktu nenākusi. Nu, nē, salgozi, meitu sedlu dēļ pastara diena vēl nebūs. Rāmi un mierīgi teica Vagars, prāvu koka kannu, no kuras nu pat bija dzēris, nolikdams atpakaļ uz galda un pastumdams tuvāk salgozim. Šeņem koceni rokā, nodzeries labāls un runā prātīgi. Es vēl šodien apvaicājos par šo lietu ar mācītāju. Viņš teica, lai meitas jākājādams, vai nu pa vecai paražai, kājas turēdamas zirgam, appuš muguras, vai saspiedušas kopā, tā ir meitu darīšana. Varbūt arī ciemu puišiem tur kāda teikšana, bet Dievam, valdot visu plašu pasauli, ir darba ar daudz lielākām lietām nekā ar meitu un skuķu kājām. Nē, nē, es arī neturu tik plānu un šauru prātiņu, ka sieviešu sadlu dēļ varētu uznākt pastara diena. Jā, bet Skrundas ķesteris vēl viņu svētdienu baznīcā teica, ka liekas greznības dēļ būšot pastara diena, jo tie, kas dzenoties pēc lielas greznības un sprengstības, nemaksājot parādus, un tas esot dišs grēks, turējās vecais salgozis. Skrundas ķesterim tu ciemiņ netici, atteica Vagars. Pats tu taču zini, ka Skrundas ķesteris ir turienes baznīcas kroga krodzinieks. Dažs Skrundas saimnieks iedzēris pie viņa lielāku vai mazāku parādu uz rudens pļāvumu. Krodzinieks rūpēdamies, gādādamies. Arī rudeni visi samaksās savus parādus, jau cauru pavasari un visu vasaru, turēdams svētdienām baznīcā dievkalpošanu, katru reizi atgādina ļaudīm maksāt parādus, pie tam nemaksātājs baidīdams ar visādām dieva rīkstēm, pat ar pastara dienu. Labāk viņš gan darītu, noskaitīdams baznīcā tik pātars un lūkšanas, bet ar parādu piedzīšanu darbodamies tikai krogū. No dzērējiem parādus piedzīdams pats labi iepaurējies, kā labarī šo pavasari uzņēmis spundiņu mājas. Skaidrojums. Luterisma pirmos laikos Kurzemē nevien grūti nācies atrast mācītājus, kas nebūtu dzērāji un nodevušies netiklībai, bet arī ķesteri. Bijis liels trūkums. Dažās draudzēs ķesteru vietu izpildījuši baznīcu krodzinieki, kuriem tad nācies nevien mācītājiem palīdzēt dievkalpošanā, bet tanīs svētdienās, kad mācītājs bijis citur, pašiem vajadzēs turēt arī dievkalpošanu. Rentē tāda kārtība pastāvējusi vēl ap 1740. gadu, kad tur kāds krodzinieks Matīs, kā ķesteris pārzinājis un apkopis baznīcu. Autora paskaidrojums. Skrundas baznīcas krodziniekam nav visvieglas mūšs, smējas salgožu puisis Jancis. Apdomājiet tik. Divi diži amati jāpilda gandrīz reizā.
Kamēr pats baznīcā dzied un skaita pātarus, sieva vicējas viena pate pa krogu. Dzērēji rodas arvien vairāk, nevar vairs viena pati atspēt, dot visiem, ko prasa. Raida bērneļus baznīcā tēvam pakaļ, tie rausta tēvu pie šķeltenes stērbelēm, viens vienā otras otrā pusē. Tas tad arī drīz beidzis divkalpošanu, tak teciņas no baznīcas prom uz skrogu liet dzērējiem šņabi un tecinā tālu kannās. Dažreiz nepatapdams, pat nemelno šķelteni novilkties, un tad nu vēl uzņēmis mājas. Nav brīnums, ka cilvēkam turot tādu atvici un vēl noraizējoties par parādu nemaksātājiem pietrūkst padoma, un tas beidzot vairs citādi nezin līdzēties, kā baidīt ļaudis ar pastara dienu vai mēri. Ko tagadējā pasaule var runāt par pastara dienu vai mēri? Puisi pārtraukdama teica vecāmāt. Neviens neesat tādas briesmas pieredzējuši, tik no vecu ļaužu stāstīšanas dzirdējuši, kaut ko pa ausu galiem. Es vienīgā esmu jūsu starpā, kas mēra laikus piedzīvojusi un izdzīvojusi cauri. Pastara dienu, gan neesmu vēl redzējusi, bet mēris, varu teikt, ir tikpat kā pastara diena. Vai, tās briesmas un bēdas nav izstāstāmas. Tikai, kas pats tās piedzīvojis, tas zina, kas ir mēra laiki. Cilvēki apmirst kā mušas rudenī, lopi nekopti apsprākst badā vai zvēri to saplosa. Tik atliek kā koki mežā, akmeņi laukā, putni gaisā un saule un mēnesi debesīs. Laimīgs tas, kam gadās, kur sastapt otru cilvēku. Dišs cilvēks vēl kaut kur iet, maldās meklē citus. Kur bērni vien atlikušies, tiem bez visa mēra jāiet bojā. Tagad precas, kas viens otram patīkas. Tad, kādi, kur satiekas, tādi dzīvo. Vecs ar jaunu, dišs ar mazu un visādi bija labi. Dzīvoja un iztika. Reizē ar mēri bija arī bats, un cilvēki, kas vasaru glābdamies no mēra, pie sabēguši mežos, ziemā apsala tur tūkstošu tūkstošiem vai nomira badā. Nē, bērni, nedaudziniet pastara dienu, nepieminiet mēra laikus, tās briesmas jūs nepazīstat. Tā sarunājoties, pusdiena bija paturēta, un salgožu puisis, kā paklausīdams vecās mātes vārdiem, darīja sarunām galu. Ņemdams kokli rokā un reizā ar saviem palīgiem uzraudams jautru priecīgu skaņu virpuli. Dejoja pirms visi, iedam pa istabu apkārt apaļo mēnesi. Tad vecie šķīrās no jauno vidus un šie griezās vieni paši. Vēlāk arī jauno dejotāja pulks kļuva rēnāks. Pirmais nogāja malup Ādams un apsēdās pie galda, labi zinādams, ka vairāk viņš nedrīkst ar zābakiem dejot, ja negrib tēvu kaitināt. Bet maukt zābaku uz zemē un aut pastalas kājās, to viņš pats negribēja. Tīreļu dēls un meita arī drīz vien aizvilkās aiz citiem un turējās sānis, redzēdami krūtaiņu dēlu zābakos un abas līgavas kurpēs, bet paši būdami pastalnieki. Arī krūtaiņu dēli, gribēdami saudzēt savus zābakus, dejoja visai maz. Salgožu kalpone Anna, būdama visai vēlīga dejotāja, bet nevarēdama puišus istabūt plānā, griezās ir vienreiz ir otrreiz ar kādu citu meitu. Bet kad arī tās vairs negāja, tad sitinājās viena pate. Na, puiši, kas ir? Kā labi nedejojat? Uzsauca Vagaris. Anna rau, griežas kulā viena pate, kā niedra strautā. Ko tad visi citi gaida? Uz tam puiši neviens nesacīja nekā, bet meita piestājusies dejošanā dziedādama atbildēja. Kam zābaki nedrīkstēja, kam pastals kaunējās, es ar savām vīzītēm čību čabu čabināju. Na, Anna, tā bez mitēšanās dejojot, tev vīzes līdz rītam būs pa galam. Lielā labvēlībā noteica vecais salgozes, priecēdamies, ka viņu kalpone neplēš viss pastals, bet vīzes, kas nekā nemaksā. Nē, tev, šo nakti ar vienējām vīzēm vien nepietiks, atteica meita smiedamies. Šo nakti jāšķip divējiem pāriem. Katrās kāzās jānodanco vienas vīzes, tas ir veca tiesa, un kad nu šodien dzeram tad divējas kāzes, tad šo nakti divējiem vīžu pāriem šajī kūlā jāiet lupās. Tiklīdz šis pāris kritīs zemē, tūliņaušu otru pāri kājās. Kā tad, Anna,
dejo droši. Atkal lielā labvēlībā noteica vecais salgozis. Vīzes nav nekāda lieka greznība un sprengstība, šādas greznības dēļ pastara diena nebūs.